Pieturēji. Galvenais Bramlets aktīvi. Labi, kas skaisti. Kas par piespēli? Kas par piespēli? Soda. Jā, nu, gan Bramlets skaisti nospēlē, gan arī grāsts. Šādā magā cīņā, kas te visu laiku bijusi. Skatāmies vēlreiz. Skatāmies. Excelenti. Un grāsts jau lec augšā. Un bumba arī iekrīt pēc atrišanās. 105. Piezīme. Lūk vēlreiz šī skaista epizode. Uvs Helmans bija pacēlis kreiso roku, nebija pacēlis labo roku. Un tieši tur, kur bija nolaist roka, arī sekoja Bramleta piespēle. Raidim Grafam, kurš ar slam dunk mēģināja gūt piezīmi. Kritiskā norma ir tikai Sandim Valteram. ASK Rīgas komandai. Un spēlē, kur Breks nespēlē tik daudz un savāca piezīmes un arī neiemet. Bet Grafs šajā spēlē ir rezultatīvāk.